Este pěťa, desím tam si pěk hoka. Drž dole. Tá, on tak zapěd, ještě odsalého. Mēs aicinām festivāla kontraktoru komandu iekļaut mūziķi TV Maskavas savā festivāla programmā. Tāpēc šis ir streiks. Mēs esam pieķēdējuši apvienību Kolb Kleidermanu savu kuratoru, pie kuratoru koka. Un, mēs gaidām. Viņu neatbrīvosim, kamēr jūs neļausiet TV Maskam uzstāties par uzstāšanās brīvību. Jā. Mēs drīz būsim atpakaļ.